Labdien, Jāni! Lielas paldies par stāstu stratēģiju kā kosmoss. Domājot arī par stratēģijām, par uzņēmumu mērķiem un par tavu stāstīto pieeju mērķošanu, kas būtu tās lietas, kas būtu jāņem vērā, uzsākot uzņēmējo darbību, lai izstrādātu savus mērķus un stratēģijas? Nē, nu, uzsākot uzņēmējo darbību, tā ir diezgan atšķirīga situācija no tā, ja uzņēmums jau ir. Jo tiem, kas uzsāk, sākumā ir tā saucamā, nu, viņi mēdz dēvēt par aplidošanas fāzi vai par runāšanas fāzi, kad tie, nu, kas taisās dibināt, viņi izrunā, nu, kāpēc mēs dibinām, ko mēs gribam no tā uzņēmuma, daži pat runājot, cik nopelnīt un tā tālāk un tā tālāk. Un tur īsti, nu, mēs varbūt kā palīgi šo Sokrāta sarunu uzturēšanā varbūt nebūsim noderīgi. Mm-hmm. Jo tā bēda ir tajā, nevis bēda, bet tas prieks tiem dibinātājiem ir tajā, ka viņiem beidzot ir iespēja pamēģināt. Nu, tad, kad viņi pamēģinājuši, kādu brīdi ir gājuši, Dievs dod vēl joprojām ir dzīvs tas uzņēmums, jā, tad mēs varam kāpt iekšā un jau palīdzēt, jau domāt struktūrētāk, jo tur ir zināma loģika, jo kāds uzņēmums arī, viņš tāpat kā organisms no sākuma dzimst, attīstās, daži mirst, daži nē. Un tad šajā attīstības laikā tur arī ir savi likumi. Ja, kuri būtu jāievēro, tur ir savas metodes, kā palīdzēt šiem uzņēmumiem, formulēt labāk mērķis, nu, arī atturēt no muļķīgiem kaut kādiem uzstādījumiem, kas nereti īstenībā sanāk. Ja, nu, tie, kas ir tādi spēcīgāki un ja neviens nav palīdzējis, katram uzņēmumam ir tā spēja absorbēt, zinām, muļķību daudzumu. Ja, nu, vienkārši galvenais, lai tas muļķību daudzums nav kritiski liels. Pamatā tas ir saistīts ar mērķiem, šīs muļķības. Kādi varētu būt tie indikātori uzņēmumam, atrodoties dažādās vietās uzņēmuma dzīves ciklā, lai saprastu, ka nu, ir pienācis tas brīdis, kad pārdefinēt savus mērķus un pārdefinēt savu? Tie punkti ir vairāki. Jāsaka, kā ir, un tā pieredze arī rāda, ka uzņēmumi, ar kuriem nu, man ir bijis iespēja kādu brīdi vismaz kopā iet šo ceļu, es nesaku, ka es tur esmu kaut kāds nebūtu pārveidotais, nē, kādu brīdi vienkārši viņiem kopā iet. Pirmais brīdis, kad, nu, kad faktiski būtu jāpārvērtē mērķi, ir, ka uzņēmuma vadītājs, bieži vien arī vienīgais īpašnieks, vai varbūt viens no īpašniekiem, kad viņam ir pār 50. Nu, ziniet, kā ir, nav nekādu tur nu, kritērija, ka nu, kāpēc 50, kāpēc ne 60. Vienkārši 50 gadi, tas nozīmē, ka visdrīzāk cilvēks tajā uzņēmumā ir pavadījis jau kādu laiku. Un faktiski viņam būtu jāsāk gatavot uzņēmumus savai aiziešanai. Jo tas ir tas, tā ir tā situācija, lai tiktu ārā no īpašnieks lazdiem, jo atkal, ja tas īpašnieks paliek uzņēmumā, ja nekas nemainās, ir ļoti liela varbūtība, ka uzņēmums beigs pastāvēt līdz ar īpašnieka aiziešanu pensijā, kurš ir arī attiecīgi vadītājs. Jā, nu, ja gribās to uzņēmumu tomēr turpināt, nevis pārdot, kas arī ir viena no stratēģijām, tad tas ir tas mirklis, kad sāk par to domāt, lai gan pašam īpašniekam ir ļoti nērts brīdis. Jo, nu, pirmkārt, viņam ir sev jāpasaka, nu, kad es nebūšu mūžīgs kā saule. Ja? Un, nu, tas ir iespējams, ja īpašnieks ir diezgan atbildīgs par saviem darbiniekiem. Jo tiem varbūt, kam īpaši tas neuztrauc, nu, viņi par to nedomā, bet tie, kas tā kā rūpējās par saviem darbiniekiem, nu, lai kāds arī nebūtu, viņi īstenībā ir gatavi par to runāt. Tas ir pirmais punkts. Otrais punkts, kad, nu, ja tam ir tikuši pāri, bieži vien tas ātri iestājas, un tur to pensiju maz sakari, vienkārši tas ir diezgan simptomātiski. Vismaz Latvijā ir, jā, nu, kad velka pāri pa 50 gadiem vadītājiem, kurš ir īpašnieks, nu, tad jādomā. Otra situācija ir tad, kad ir uzņēmums ir strauji audzis. Un te es runāju par pieaugumu 30% gadā, varbūt pat vairāk. Atkal no prakses var teikt, pēc novērojumiem, 4. Gads ar 30% izaugsmi un pirmie zvani, ka izaugsme vairs nebūs tik liela. Jo tad kā savukārt tas uzdevums ir uzņēmumu pārdefinēt gan mērķis, gan nodefinēt struktūru. Jo visbiežāk nu, viņi diezgan palielā haosā ir rāvuši, nu ir sanācis labi. Un tas ir super, ka tas tā ir bijis. Vienkārši, lai nepakluptu, tad ir svarīgi sākt pienākumus sadalīt, noformēt struktūru, ieviest kārtības, rutīnas, atbildības, nu šīs lietas. Tas ir otrs punkts.
Un trešais punkts ir, kad nu, arī šim ir tikts pāri kaut kā, nu vai pašspēkiem vai kā savādāk, un tomēr nu, kaut kāda struktūra ir, lielais kašķis. Mm-hmm. Un to es nu, arī esmu piedzīvojis vairākos uzņēmumos, kad ir jau labi, milzīga attīstība jau ir beigusies, un kašķis ir par ko? Nu, ja ir vairāk kā viens īpašnieks, un viņi parasti arī ir vadībā, kašķis ir par to, kur tālāk iet uzņēmumam. Jo ļoti liels risks ir tajā brīdī, ka uzņēmums sadalīsies. Jo nu, tātad tie, kas ir tie gudrākie, aizies ar kaut ko, tas, kas nu, tas muļķākais, tas paliks ar esošu uzņēmumu. Nu, vienkārši tādi bieži vien ir tie uzstādījumi un patiešām nonāk līdz kašķiem. Tas atkal ir tas mirklis, kad vajadzētu pārdefinēt, vai nu, apmēram, nu, ko mēs darīsim, vai mēs varam vienoties. Varbūt tas ir mirklis, kad īstenībā īpašniekiem iet ārā no uzņēmuma, kā aktīviem vadītājiem un meklēt jau profesionālu vadītāju, uh-huh. bet arī tad viņam jāpasaka, nu tad kur tad vīzija to uzņēma, ja? Nu, tad uh-huh. tas ir ļoti svarīgs mirklis. Uh-huh. Bet arī šajos trijos gadījumos runājot, tas stāsts ir par ilgtermiņa mērķiem vai tas stāsts ir par kādiem vidē termiņiem, īsāk termiņa mērķiem? Redziet, nepavēlti šodienas stāstā es teicu, ka stratēģija ir mirusi. Uh-huh. Un tā patiešām ir realitāte, jo nu, tur var skatīties vēsturē. Jā, bija tāds laiks, kad uzņēmumi tiešām definēja stratēģijas 5 gadiem un tās sauc par stratēģijām, varbūt pat vēl ilgāk. Un atkal nodalam tos uzņēmumus, kas nav, teiksim, lielu infrastruktūru uzņēmumu, tur tas stāsts ir savādāks, bet ņemam uzņēmumu parasto. Un tas, kā mēs redzam, ka, nu, iedomājieties paši, cik tomēr mainīga tā vide ir apkārt. Un mēs uzņēmumu vadītājiem un īpašniekiem sakam, nu nevajag zīmēt to lidojumu uz Marsu, bet padomājam, ko mēs varam izdarīt šogad un kāda ir cerība nākamajiem 2 gadiem. Nu, nevajag zīmēt tālāk. Respektīvi, cilvēka prāts, nu, vismaz mēs tā skatāmies, ka dēļ tā, ka tā informācija ir tik daudz par visu kaut ko, viņš nespēja uzburt ainiņu tālāk par gadu 2. Tālāk jau tā ir tiešām sapņošana, un tāda varbūt bezmērķīga diezgan. Bet vismaz tu iedod to virzienu, nu, kur tad mēs virzamies, nu, un tad gads, divi, nu, vēlams vismaz gadam, kas ir tas, ko mēs šogad paspēsim izdarīt, ja? Nu, labi, pat ja ir tas lielais sapnis lidot uz to Marsu, ko mēs izdarīsim, nu, tā kā šajā gadā, nu, varbūt nākamajā gadā, ja izdarīsim to, kas ir pirmajā. Un ziniet, kas ir interesanti tajā stāstā, ir interesanti tas, ka parasti jau tas sapnis par to Marsu tā kā varbūt paliek, bet sāk saprast, nu, kad, nu, jā, ka 4 gados neaizlidosim, bet to mēs gan, to un to mēs gan paspēsim izdarīt. Nu, tāds parasti arī notiek. Ļoti interesanti arī ir klausīties šīs dienas stāstus un satur dažādu pieeju un informāciju. No vienas puses no rīta vairāk klausījāmies par to, ka stāsts varbūt kā uzņēma vadības stratēģija, un tu runā par to, ka ir jābūt savā ziņā piezemētiem, racionāliem, un ka arī tomēr ir jāspēj saprast arī tās detaļas, kas ir tas reālais, iespējamais, izdarāmais. Un jautājums ir? Un jautājums vai ir... tur nav pretruns? Jā. Nē, īstenībā nav pretruna, jo redzi, kā ir. Bez stāsta un domājot tikai nu, šī viena, divu gadu horizontā, nu, visdrīzāk tas nebūs interesanti. Ne tiem darbiniekiem, ne tam īpašniekam. Un tādēļ, bet nu teikt, ka tā būtu ikdienas prakse, dienu dienā vadīt uzņēmumu ar stāstu, nu, parādīt man to uzņēmumu, kurš tā dara, un nu, diezgan ātri nomērot. Mans minējums ir, ka nu, gluži jau nu, tā tas nenotiek. Respektīvi, koncepts labs, ideja ir laba, viennozīmīgi viņam ir jābūt, jo tas vismaz nu, kaut kā nebūtu tos uzņēmumu darbinieku un vadības skatus nu, kaut kādā virzienā virza, bet ikdiena, šodiena, šis gads, nu, piedodiet, bet tas stāstu ir pamaz. Jo var jau, nu, pēc manām domām, var jau stāstu, ar stāstu barot, bet, diemžēl, daba tukšumu neciešu. Un ko mēs darīsim rīt vai pēc mēneša vai šogad, viņš aizpildīsies. Tikai paliek jautājums, kurš to aizpildīs. Vai tas uzņēma vadītājs, kurš ar, nu, piedodiet, putniem galvā stāstīs par savu stāstu, kas ir, kam ir jābūt, protams. Bet ikdienā, labāk, ka viņš aizpilda, nevis darbinieki, jo darbinieki ļoti efektīvi, viņi aizpildīs pa savam. Tā kā es neredzu tajā pretrunu, tikai pielietojums, katram ir savs. Nekādā gadījumā nav pretruna.
Kas attaisno uzņēmumu un organizāciju pastāvēšanu? Jautājums ir ļoti vispārīgs, jo te tā atbilde atkal jāatdala divās daļās. Arī mani pieredze kā konsultantam darboties gan, nu, kā to sauc, komerces sektors vai privātais sektors un valsts ir pašvaldības sektors. Gan vienā, gan otrā tie iemesli ļoti atšķirīgi. Ja mēs skatāmies uz valsts pašvaldības sektoru, tad tas, nu, attaisnojums eksistencei ir vienkārši, nu, ar, nu, valsts valdības lēmumu dotas tiesības eksistēt. Restīvi, viņam ir tiesības eksistēt. Savukārt tas, kas ir privātie uzņēmumi, tur šāda tiesība nav. Tur ir tikai iespēja eksistēt, un pamatā jau tas, to ties, šī, šo iespēju eksistēt definē pats, nu, īpašnieks vai kurš, nu, viņu ir dibinājis. Nu, protams, tā kā mums Latvijā nav daudz uzņēmumu, kas ir biržā kotēti, kur tas stāsts ir nedaudz atšķirīgs, bet ņemsim uzņēmumu pamas, parasto, bieži vien tā iemesls eksistencei, nu, ir ārkārtīgi triviāls, ja? Nu, sevišķi paņem tos uzņēmumus, kas 90. Gados pagājušajā gadsimtā tika noprivatizēti. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka cilvēki, kas darīja darbu, viņi turpināja šo darbu darīt, bet, nu, tikai jau savā uzņēmumā. Un kā likums, nu, ja mēs no šodienas skatu punktu skatāmies, viņi kļūst veci. Un tas ir neizbēgam, mēs novecojam. Un tad šis, ja tajā laikā tas eksistences iemesls bija, nu, mēs viņš turpinām darbu, nu, paldies Dievam, tas ir gana rentabli, lai mēs nebūtu, nu, aizgājuši pa burbuli. Savukārt, kad šis vecums nāk, un tas ir neizbēgami, ir jāsāk likt iekšā jauns eksistences pamatojums. Jo, lai nesanāk situācija, ka uzņēmums šo savu iemeslu eksistēt, ir izsmēles vienā brīdī. Vadītājs aiziet pensijā. Viss. Uzņēmums beidzās. Un, sapcīt, nu, man ir vairāki bijuši, kur uzņēmuma īpašnieki un vadītāji, nu, praksē bijis, kuri apzinās to pie tam situācijā, ja viņiem nav turpinājumu, nu, bērni nevēlās turpināt šo uzņēmēju darbības formu vai veidu, ko viņš tur dara. Kad patiesībā sakot, tā ir tāda problēma, ka viņam nākas pārdefinēt, nu, kāpēc man to uzņēmumu vispār vajag. Ja? Tie, kam ir iespējas pārdot, visdrīzāk, nu, tas būs parastais solis pārdot, jo runāt par kaut kādiem, nezinu, organizācijām, kas mēģinās pēc tam viņu madot, nu, tas tāda bišķiņa teorija. Pagaidām Latvijā vismaz tāds nepastāv. Tātad privātajiem tas ir dibinātājs, viņam tas ir eksistences jautājums bijis ļoti vienkārši. Valsts pašvaldību uzņēmumiem tās ir tiesības eksistēt. Viņiem viņas ir dotas. Tāpēc arī viņi tā nemirst tik viegli. Paldies, jā. Jep.